kā jau variet iedomāties, dzīve ķīmiskās tīrītavas sienās ir diezgan vienmuļa. Šeit drēbe paliek drēbe, un tad jau vienalga vai šiku, kažoku tīri vai ancuka bikses pletē. Pārsteigt mūs ir grūti. Mani vispār. Tūliņ būs jau 28 gadu riņķī, kopš es te darba gaitas uzsāku. Bet ziniet, vienu reizi gan es atceros. To es saucu par savu īpašo darba dienu. Todien nācu uz darbu labā noskaņojumā. Aiz loga Jūlija vidus, bet pa televizoru tajā nedēļā skanēja jaunais vilnis. Notika mums reiz tāds konkurss. Man ļoti patika. Mēs ar kolēģītēm pat likām likmes, kas uzvarēs. Dungodama vakar dzirdētu meldiņu no drēbju stangas pa vienam sāku atpakot tīrāmo drēbju čeholus. Man rokās iegulstas tumša lilā žakete zeltītu diegu izšuvumiem. Nodomāju, ka tā nu gan glauna, bet rokas jau instinktīvi tvēra pārbaudīt, vai kabatās nav palicis kas tāds, kas tīrīšanas laikā žaketē varētu nodarīt skādi. Sānkabatas tukšas, skatos, ka vienīgi krūšu kabatā palicies tāds rozīgs lakatiņš. To gan labāk izņemt, kas zina, varbūt audums brūk. Velk laukā rozā lakatiņu, bet tam pieķērusies maza balta lapiņa. Mīlējamaja Rusalka, spasiba tebe za visu. Tvoj Filip Kirkorov. Man uz mirkli kājas mīkstas. Bet tas taču mans Filips. Vai tiešām mans mīļais Filips? Vēl vakar redzēju, kā viņš jūrmalā pa skatuvi dižojas, bet te viņa žakete šodien manās rokās. Ak, kā es nevarēju sagaidīt, kad šo vakarā kaimiņienei pastāstīšu. Viņa taču beigās palika zilais skaudības. Bet lapiņu redziet, to es vēl līdz šai dienai nēsāju makā līdzi.